Vai tu piedzimi no vēja? Vai tu izkāpi no jūras? Vai tu biji stārķim knābī? Kas par jūru lidinājās? Rakstu rakstus skardams kājā. Un tad teica? Te ir labi! Te ir labi! Te ir labi! Kur tas bija? Kur ir labi? Kur tu dzīvo? Latvija! Es guļu ziedu mākonī. Es esmu maza bite. Ar ziedputekšņu somām, kas lido loku lokiem, par kalniem pumprotiem. Visskaistāk uzzied Latvija ar ziedputekšņu domām. Latvija dzīvo debesīs. Putni mīl Latviju. Par Latviju viņi stāsta citiem putniem siltajās zemēs. Stārķis paņēma zvaigzni no brīvības pieminekļa, jo vēlējās to parādīt citiem. Vēlāk viņš to nolika vietā. Latvija dzīvo manā sirdī, tā kustas ar maniem sirdspūkstiem. Dzirdi, tuk, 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 tuk. Vai tu zini, kā tu dzimi? Vai tu biji stipra doma? Kastanī vai ozola zīlē? Vai tu izdīgi no zemes? Vai tu nobiri no lūpām? Tam, kas zināja, tev būt! Ejot no skolas, vienmēr noskatos uz lielo ozolu, kas aug netālu no mājām. Tas, kie tik stiprs, stalts un mierīgs, gluži kā mūsu latviešu tauta, mazās zīlītes izskatās kā sīki cilvēciņi, kuri pieaugot atreisās no ozola stipriem zariem un sāk savu ceļojumu. Latvija dzīvo putnu bāriņus garus un īso saules stariņus. Latvija dzīvo resnos un tievos koku zariņos. Latvija dzīvo zveru takās mažas un alīņos. Vāveru astēs ežu atatās bekās no seņotāju salas. Kad es skrienu, viņa skrien ar mani. Latvija ir maza, bet ļoti skaista pasaule. Tajā man ir labi. Tā ir mana dzimtene, Latvija. Vietā, kur atrodas mana pilsēta, ir daudz skaistu un klusu vietu, jo te dzīvo mana ģimene un draugi. Kad futbolu spēlēju pagalmā, par Latvijas komandu fanoju. Es esmu maz tikai pagaidām. Par kosmosa kuģi es sapņoju. Es nāku. Latvija, sagaidi. Vakar es pastaigājos ar Annu. Pa krastu, kur viļņi spēlēja gammu. Mēs nopirkām 3 krāsu saldējumu. Tad atnāca viņa, skaista kā mamma. Un peldējās jūrā. Kas silta kā vanna. Ārā sārā kalniņā avots te kalniņā
Latvija kopā ar mani dzīvo zem koka zariem. Rudeņos, ziemās garās, gaisīgos pavasaros, vasarās vainagus viļam. Dziedam, līksmojam, svinam! Taureņi dzied, cik tu skaista, cik tu skaista, cik tu skaista. Latvija, Dieva pasaulē laista. Putni dzied, cik tu skaista, cik tu skaista, cik tu skaista. Latvija, Dieva pasaulē laista. Bērni dzied, cik tu skaista, cik tu skaista, cik tu skaista. Cik tu skaista. Latvija, Dieva pasaulē laista. Čiu, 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 čiu! Krā, krā! Latvijā šodien gaidāms sniegs! Latvijā šodien gaidāms priekš! Čiu, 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 čir, čir! Čiu, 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 čir! Latvija dzīvo Latvijas rakstos. Latvija uzliek savu parakstu. Viņa raksta, raksta un raksta. Latviju rakstus, kuri ir visur, kokos, zemē, jūrā, debesīs, galvā, sirdī. Latvija dzīvo manā sirdī, tā kustas ar maniem sirdspukstiem. Dzirdi? Vai tu domā, ka Latvija būs vienmēr? Jā, Latvija vienmēr būs mūsu. Filmu veidoja Jēkabpils bērni. Padum padum padam, padum padum padam, padum padum padam.